Nu, dienu vēlreiz, kas nav redzēts. Ceru, ka jums supiņi garšoja. Garšoja? Garšoja. Es atceros anekdotu, vien bija par iešanu, kad atnāk priesteris uz mājām, ja ģimenes tur vīrs sievam gatavo ēst, vai ne, vīrs jau apsēžās, tiek saliek visu uz galda, un tagad vīrs jau sāks ēst, un priesteris saka, pirms ēkšanas nelūks, es visu, ai, nē, man sieva labi gatavo, nav pusti. Tā kā mēs arī vēl līdz, principā, tas saistīts ar mūsu Alfas kursu, jo mums lekcija, ja jūs skatījāties grāmatiņās uz priekšu, lekcija par lūkšanu ir vēlāk pēc, laikam, divām nodarbībām tikai, tā kā mēs sākam varbūt tā aktīvāk lūkties, sākot ar, teiksim, to lekciju vai vēlāk, bet pagaidām mēs tā kā, to individuāli darām, ja? Tas no tā no mums bija, bet es nepajautāju, vai mums šodien ir jauni dalībnieki, kas vēl nav bijuši? Ir kāds? Ir. Viens? Divi? Viens, ja? Apsver. Divi, ļoti labi. Mēs tad varēsim jums autas grāmatiņas piedot, un kas vēl? Paskatāmies, vai visi esam uzrakstījuši savus vārdus un piesprātuši pēdējiem. O, vainīgs, neesam. Es uzrakstīju nepiesprātu, piedodiet, atvainojums. Jā. Slavēts Kristus. Šodien laikam ir lekcija, kāda nopietnāka lekcija, ir pašā apjūsies ar jautājumu, kāpēc Jēzus nomira. Un, laiks, tad ļoti grūti atbildēt tādus tādu jautājumu, jo visi mās priešpēc sārdas, daudz sagatavojies kārtīgi, un visi tās ir daudz labāk. Bet, es zinu, ja nebūtu Jēzus nāvis, tad būtu, ja nebūtu Jēzus augšām celšanās. Un, tas augšām celšanās brīnums ir tas, kas viņš ir padarījis mums ļoti tuvu un pieņemu. Tā kā, reizē tā, tas ir viņa mīlestības upurs par mums, lai viņš varētu būt vienots ar mums kopā vienmēr. Tā kā, droši vien lekcijā to jūs atsaņemsim vēl vairāk. Bet ir viena dziesma, par ko es vēlētos nocietāt par Jēzus krusu. Pēc tam viņu padziedāsim kopā vēl kaut ko pirms lekcijas. Jēzu kungs, tu visu sevi atdevi, pazemojies, līdz nāvei tu, cik bieži tu, no jaunā mani pārsteidz ar visu, ko dāvā tu man. Visu, ko dāvātu man. Es vēlreiz krustā lūkojos, kur novīri tu. Es žēlastībā zemojos un sirds manā lūps. Vēlreiz pateicos, vēlreiz dzīvi izlēju tev. Tagad tu esi paaugstināts godībā, debesu ķēdi, tev sniegošos es, cik brīnišķu, man žēlastību dāvāju, slavēt tevi vēlos vēlreiz. Slavēt tevi vēlos vēlreiz. Krustā lūkojums, kur nomīri tu. Es žēlastībā zemojos un sirds manā lūst. Vēlreiz pateicos, vēlreiz dzīvi izlēju tev. Vēlreiz krustā lūkojums, kur nomīri tu. Žēlastībā zemojos un sirds manā lūps. Vēlreiz pateicos, vēlreiz cīnī izlēju tev.
lai arī liekas, tas ir ļoti tāds drūms notikums, bet tieši tur arī parādās viņa mīlestība uz mums, un tādēļ varbūt arī varam slavēt Dievu ar tādu mazu dziesmiņu par Dieva mīlestības lielumu, kas ir dāvāt mums Kristu. Teksts nav daudz. Cik mīlestīgi liela mums ir dāvājis Tēvs, lai mēs Dievu bērni varētu būt. Tāds teksts. Es nodziedāšu priekšā, tad jau mēģināsim visi kopā. Cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs, cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs. Lai mēs Dieva bērni varam būt, lai mēs Dieva bērni varam būt, cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs, cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs, lai mēs Dieva bērni varam būt, lai mēs Dieva bērni varam būt. Visi kopā valies. Cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs, cik mīlestību lielu mums ir dāvājis Tēvs. Lai mēs Dieva bērni varam būt, lai mēs Dieva bērni varam būt. Amen. Paldies. Paldies. Šī dziesma man personīgi, man liekas, ka tā bija pirmā dziesma man alfā. Kad es pirmo reizi atnācu uz alfu, tā bija pirmā dziesma, kas skanēja. Man viņa ļoti mīļa. Tiešām, paldies. Mēs nesaskaņojām tās dziesmas. Labi. Mums mūzika ir bijusi, un tagad es aicināšu mūsu lektoru, Arni. Arnis, droši vien pats sevi arī iepazīstinās, bet man liekas, ka pirmo reizi, tas ir pirmo reizi Magdalēnas draudzē uz alfu. Arnis ir, vai ne? Jā. Lieliski. Super. Sagaidām mūsu lektoru. Martīns, bet taisnu gribu arī. Man vienkārši esmu nedaudz tehnikas ienaidnieks. Uzskatu, ka to, ko radījis Dievs, tas ir pats labākais, brīnišķīgākais. Jums ir stāstījuši, kā jāklausās lekcijas alpā. Nejabadīju. Labi, tad esmu izdarījuši. Bet ļoti svarīgi ir ļoti daudz, kas atkarīgs lekcijā no tā, kā klausās. Bet labi, ka jūs tā klausītos un nedaudz atvērtu muti. Ziniet, ka klausās ar atvērtu muti. Tas iedrošina lektori, viņš tā drošāk var runāt. Viņš nebūs droši un nezaņemsiet labu lekciju. Un vēl ir ļoti svarīgi tāds skatiens, nu, kad nebūtu tāds pārāk gudri, tāds, varbūt tāds drusku, tā pārkoļas. Tad pavisam lektori droši. Var esiet pamēģināt? Pamēģināt. Labi, jūs mājās. Patrenējieties, sapulcīt nākošais. Jā, es tev līdz stāstīšu anekdotu, tad vismaz smējieties, labi? Sarunāšu. Kaut kā negribat smējieties, un tā, draudzīgi. Bet pirmkārt gribēju pateikt, ka man prieks redzēt tik daudz gudru cilvēku. Kas ir labākais pasaulē, kas vai iespējams labākais, kas ir Dievs? Un, ja cilvēks veltīs savu dārgo laiku, lai meklētu Dievu, ja viņš ir atbildējis Dieva aicinājumam un ir šeit, tad kas var būt labāks? Un tad arī, kas var būt gudrāks. Tad jūs tagad esat uz tāda viļņa, apsveicu jūs, esat pareizajā virzienā, un esat saklausījuši šo Dieva aicinājumu, esat atbildējuši. Tad bieži cilvēki uzdod jautājumu, nu kā var atpazīt Dieva gribu, kā var sadzirdēt Dievu, un nezinu, kaut ko iedomājās. Jums vienkārši vajag atcerēties, kā jūs nonācāt līdz tik pareizam lēmumam. Kā jūs
to varbūt iekšēji kaut kā saklausījāt, varbūt kāda doma, vai kā jūs visu tam aizgājāt? Jums jau būs pieredze, kā Dievs uz jums runā. Un jūs arī varēsiet tālāk vadīties, jo jūs ziniet, ka Dieva plāns, viņš ir ļoti brīnišķīgs. Viņš ir nu, pilns ar svētību, žēlastību, tas vislabākais, ko mēs varam iedomāties un vēl vairāk. Un viss labais mūsu dzīvē tā arī noticis, ka jūs paklausījāt Dievu plānu, mums viņam piekritām, ka Dievs nenāk vārdarbīgi. Tāpat arī viss nelabais un daunais notika tad, kad jūs paklausījāt ne tam plānu, sātam plānu. Tad viss tas sliktais notiek. Bet tā kā jums ir laba pieredze, jūs esat pareizā virzienā turpiniet, un Dievs noteikti kaut ko labu jums tādu dos. Tātad šodienas tēma, es no sākuma tad pastāstījuši anekdoti, un tad jūs arī sapratīs, vienā tēma jau liekam pateicis, bet anekdoti par to. Tad bija jāsmējās, neaizmirstam, jā? Man slikta atmiņa, tāpēc arī citiem palīdz atcerēties. Tad ir viens puisis tāds, nu, diezgan palaidnīgs, un viņu sūta uz vienu skolu, uz otru skolu, un viņš nekur ilgi nenoturās. Ja, viņš tāds, nu, palaidnis jūs. Ne tā kā jūs, ka jūs tā uz basnīcu nāk, uz augstskursu, bet, nu, tāds palaidnis. Varbūt jūs kādu citu ziniet, kurš tāds varētu būt. Ja, un tad, nu, viņi jau tur vecāki jau, nu, viņiem jau pilnīgi visas skolas ir izmēģinājuši, nu, vairs jau nekur nevar viņu ielikt, un beigās, nu, labi, aizsūtīsim uz kristīgo skolu. Aizsūtīsim uz kristīgo skolu, un tagad jau gaida, ka parasti pēc kādas nedēļas, un varbūt divām jau būs zvans, kad brauciet pakaļ, savāciet to savu bērnu. Tagad paiet nedēļa, divas, trīs, klusums, mēnesis. Tad vecāki paši jau brauc skatīties, kas tur noticies, kāpēc viņš tagad. Viņš atbrauc un prasa, kā tur mans mūsu dārts. Oh, jā, viņš ļoti labi mācās, viss kārtībā, uzvedība teicama. Viņa šokā, viņa nesaprot, kas tur ir. Satiek to savu dēlu un jautā. Kas te notiek, kā tur bija? Viņš saka, nu redzi, es iegāju pie, jau pašā sākumā pie direktora kabinetā. Un tur viņam bija krucifiks. Un es sapratu, ka šajā skolā nejokojas. Es nemāc. Noteikti tas ir daudz redzējuši dažādus krustus, un kāpēc tad viņš ir tik svarīgs, kāpēc viņš ir tik būtisks, kāpēc tik daudz mēs par to runājam. Tiešām ļoti svarīgi to saprast, tā arī apzināties to vērtību tam visam. Kāpēc tad to vajadzēja? It kā jau tāpat viss skaisti, brīnišķīgi, vai ne, bet gluži tā nav. Jā, Dievs mums ir devis tādu brīvību, dzīvību, bet, ja mēs būsim godīgi, tad nevienmēr šo dzīvību mēs esam labi izmantojuši. Un pat jau no paša sākuma, kad bērns piedzimst, viņš jau ir tāds, nu, rūdīts grēcinieks. Ir te kādam bērni maza bijuši pats lietuvos? Jā, nu, jūs jau zināsiet, tagad, kad tas mazais bērns, viņš īstenībā ir absolūts egoists. Ko viņš dara, viņš brēc, ļauj, pieprasa savu, viņš nereiķinās ar vecākiem, viņš tikai dzenās pēc sava, un citi tā arī visu dzīvi nodzīvo. Bet, nu, nav obligāti tā darīt. Tātad mēs jau vienākam tādai savainot, un tā kā Dievs mūs ir radījis. Mūsos jau tāda sadalīta sirds. Jūs arī noteikti jūtiet, ka brīžiem jūs kaut ko labu, brīnišķīgu gribiet, brīžiem no mums nāk ārā kaut kas, nu, pavisam nelabs. Tātad kaut kādas gribās kaut ko ļaunu izdarīt, vai arī saprotam, ka kaut kas slikts, bet tik un tā kaut kā tam padodamies, iekrītam tani, kad no rīts tā kā neviens es ceru no jums neapņemās kādam iegriezīšu, iezāzīšu, bet vakarā, ja mēs esam godīgi, tad nu, nav viss izdarījies. Nav tā, ka mēs tā skaisti esam nodzīvojuši, kad ir kaut kāds cilvēks sāpināts, kādas zvietas savārītas, kaut kas neizdarīts, kaut kas nelabi izdarīts. Tāda ir realitāte. Ja mēs neesam svēti, mēs esam tikai ceļā uz svēti. Atceros, no pirmajā kursā, kad es aizgāju pie garīgā tēva, un tur stāstīja, viņš tā pastījās mani, viņš tā, tu vēl pārdzīvo pa citu grēki, oi, tu vēl tālu no Dieva, tās neltēvs tā man padzīvoja. Tā es arī pārliecinos, ka tas tā ir, ka tiešām, un pasaulē tā ir interesanti iekārtos, ka tiešām, daudz cilvēku aizraujušie pārdzīvo par citu grēkiem. Un ziniet, tas ievēr tādā garīgā lepa, tādā aklumā. Tikmēr viņš neredz cilvēku savu grēku. Arī tas pats garīgais tēvs man ļoti interesanti teica, un saka vienmēr,
kad tu rādi uz kādu ar pirkstu, neaizmirsti, ka trīs rādi uz tevi. Īstākot, svarīgākais, ja tad mums ir tomēr ieraudzīt savu dvēseli, ieraudzīt, kas mūsos dzīvo, kas no mums iznāk ārā. Mēs bieži attaisnojam sevi, nu to tāda dzīve, tāda, īstenībā tie esam mēs, kas to ir. Un arī cenšamies, un jā, vēl tāda cilvēka kategorijas pamanīs, ka tā visu dzīvi centušies ļoti labi izdzīvot saviem spēkiem, darīt visiem labi. Bet redz, ka kaut kas nesanāk, un nespēj. Un tad viņi kaut kā attaisno sevi, nu tad tie citi vainīgi vai vēl kaut. Un viņam grūti atzīt, ka jā, tas es nesu, ka nu, es nespēju pateikt, ka es nevaru, ka es pats nevaru izmainīt sevi. Es pats nespēju mīlēt visus cilvēkus. Un arī tas kritērijs, saprotiet, nu, citreiz mēs tā salīdzinām sev ar kaimiņu vai vēl kādu, liekas, ka nu, viss jau skaisti. Bet Dievs saka, esiet svēti, ka es esmu. Ko tas nozīmē, ka esiet brīvi arī, lai jūsu sirds būtu pilna mīlestība. Lai jebkurās brīdus, jebkurā dzīves brīdī jūs varētu mīlēt. Lai nebūtu tā, ka jūs tos tur varās naids, tur rūgtums, kaut kāds skaudība, bailes. Ja? Tie tādi arī, nu, saprotiet brīdus, kad jūs nejūtaties laimīgi. Lai ir Dieva gars, svētais gars un ir jaunais gars, nelabais gars. Ka mēs esam svētajā garā, Dieva garā, mīlestības, vienotības garā, sirsnības garā. Mēs esam laimīgi par dzīvību, jo tas ir Dievs svētais gars. Mēs esam atvērušies svētajā garā, Dievs darbojas mūsos. Mēs esam laimīgi, dzīvi. Un tāpat ir otrādā. Ka mēs padodamies tādām vaļu garam, naida garam, tiesāšanas garam, tur apvainošanās garam. Ja tam nelabajam garam jau vienalga, ko mēs tiesājam, par ko apvainojamies, pilnīgi vienalga. Un svarīgi, lai mēs tam garam piekļūtām. Mēs tā lieli intelektuāli, ļoti izglītot, visu laiku domājam, pareizi, nepareizi. Gars. Cilvēks sastāv no mīsa dvēseles un gars. Svētais gars, nelabais gars. Un tā, kur mums paliek nelabi, tas ir nelabais gars. Jā, mēs gars. Un jāatzīst, ka mēs cenšamies jau, bet viņš apmāna. Apmāna mūs un kaut kur iepirinās, jau daudz, kas mūsos ir iepirinājies, jau mēs arī nespējam visu piedot tā uzreiz skaist. Mēs esam tādi, ka atkarīgi. Tas nav tikai tā, ka atkarīgi ir tur, varbūt, kāda alkoholiķa vai narkomāna. Katram ir savu atkarību. Katram. Piemēram, ir alkoholiķi un ir darboholiķi. Ir kafijas atkarības, tur datora atkarības un attiecību atkarības, un kādas tik nav. Un, īstenībā cilvēki daudz ko tāda tādu, ko īstenībā viņš mums negribētu. Un skatās, konstatē, ka atkal tas ir latvis manā dzīvē. Atkal tas ir. Tad es ceru, ka jūs saprotat, ka neesam pilnīgi brīvi. Un ka nevaram arī paši tā sev pilnīgi darīt brīvi. Tieši tāpēc Dievs to redzēja mūsu nelaimi. Un viņš nāca, lai glābtu mūs. Pats Dievs, svētais Dievs, iemiesojās cilvēku. Ļoti cilvēks, kungs Jēzus Kristus. Viņš nāca, visu skaidroja, paskaidroja, kas ir kas, kāpēc un kā. Bet vēl viņš izdarīja ļoti kaut ko būtisku. Viņš kā kļuvis cilvēks, viņš paņēma šo atbildību uz sevi. Tā kā, piemēram, jūs var ņemat atbildību par saviem bērniem. Tā arī viņš uzņēmās par atbildību par mums, par mūsu grēkiem. Viņš par mums samaksāja. Viņš nomira mūsu vietā. Ja mēs apēdam kaut ko indīgu, mēs mirstam. Ja mēs darām grēku, tas ved mūsu iznīcību. Tas ved mūsu atkarībā no Sātana, jaunajā gara, tas mūs mokana. Un Jēzus vienkārši negribēja, lai mūs, viņš mūs tik ļoti mīl. Viņš negribēja, lai mēs ejam bojā. Viņš izsakāja to šausmīgo nāvu, to krusta nāvu. Mēs labi tā filmu Mela Gibsona Kristus ciešanas. Tu ļoti labi izstāvi, tu nav pilna par nežēlību, tā ir pilna par mīlestību. Cik ļoti Jēzus tevi mīl, uz ko viņš ir gatavs dēļ tevi? Cik tu esi vērtīgs, cik tu esi dārgs, uz ko viņš ir gatavs dēļ tevi? Ne tikai tāda tukša solījuma, bet viņš to reāli izdarīs. Un tas ir visu izmainījis.
tajā brīdī, kad Sātans domāja, ka viņš sniedz lielāku uzvaru, ka viņš ar cilvēku rokām pienaglo Jēzu Kristu, Dievu dēlu pie krusta, nogalina viņu. Tajā brīdī tieši notika pretējais. Dievs savā visvarenībā to vērsta par vislielāku uzvaru. Jo tad Jēzus samaksāja par visiem mūsu grēkiem. Un mēs vairs neesam zem apsūdzības. Jēzus mūs attaisnoja. Ja viņš nebūtu nomiris, mēs visi būtu ellēni. Visi kā vien. Ja mēs šajā dzīvē kaut ko šausmīgi piedzīvojuši, kaut kāds brīžus, ka bija tik ļoti nepanesami grūti un smagi, tad tas ir vēl nesalīdzinām ar to, kas ir ellēni, kas ir vēl mūžīgi, vienmēr. Tas ir kaut kas ļoti šausmīgi, kas nelīdzinās par tām šausmām, kas šeit uz zemes notiek tikai nedaudz. Mēs jau nedaudz to arī izdzīvojam, ja mēs pat ļaujamies grēkam, tad ir grēka sekas. Un paliek arvien sliktāk. No nelabā gara tikai sliktāk paliek, nelabāk. Protams, tas ir tā, vēl nav tik traki kā tas, bet mēs varam jau izdzīvot to šeit un tagad. Protams, ka ļaunais apmāna mūsu un viņš saka, ka tas ir cita cilvēku dēļ, dzīve tāda, apstākļi tāda. Nē. Tas ir tavu grēku sekas. Ja tu ļauj Sātanam darboties, viņš postīgs tavu dvēseli, tavu dzīvi, tavu ģimeni, veselību. Lūk, un Jēzus nomira, un tagad cilvēkam ir iespēja. Tagad Dievs dod cilvēkam iespēju. Tie, kas vēlās. Tas nav automātiski visiem cilvēkiem. Bet tie, kuri vēlās, var saņemt šo atbrīvošanu, šo pestīšanu. Tas tā kā cilvēks, kas ir nāvīgi slims, un viņš mirst. Viņš var saņemt labas zāles un sākt atveseļoties. Ja nebūs šo zāļu, viņš nomirst. Viss. Tāpatās ir ar mums, mēs ejam uz elni, bet, ja mēs pieņemam šīs zāles, ko dod kungs Jēzus, ar savu krustu, mēs varam atveseļoties. Mēs varam atgūt dzīvību, atgūt vienotību ar Dievu. Bet tur tā, nu, tāda nosacījuma ir. Ir pirmais, kad mēs atzīstam savu vājumu, savu grēku. Tas nav tik vienkārši. Jo mēs esam visu dzīvi pieraduši sev attaisnot. Esam baidījušies, ka mūs tur rās un bārs. Mēs esam mēģinājuši kaut kā noslēpt savu vājumu vai attaisnot sevi. Mēs neesam pieraduši lūgt piedošanu, tas kaut kas tāds nu, nepatīkams, vai tikai formāli to darām, ieraudzīt tiešām, kur es esmu vainīgs. Mēs pārdzīvojam, ka citi kaut ko mums nodarījuši. Bet ļoti svarīgi ieraudzīt savu grēku. Ja mēs neredzam savu grēku, mēs, kā mēs to nožēlosim, kā mēs lūgsim piedošanu, par ko. Tas tā kā slimībās ir, kad cilvēks ir nu, ar kaut ko slims un nevar saprast un nevar izārstīt. Ja pat kustāvu diagnozi, tad arī zin kādu zālu. Tad ir ļoti svarīgi, lai mēs ieraudām savu grēku. Dievs saka, ka mums ir vairāk matu, tas vairāk grēku nekā matu uz galvu. Mēs redzam ļoti minimāli. Tā kā akā, ka skatāmies tikai tā virsmusē. Tur vēl tā ir dzīvumā. Ļoti svarīgi ieraudzīt. Un tad mēs, kad redzam šo grēku, tad mēs arī varam atzīt savu atbildi. Mums nav sevi jāattaisno. Jēzus mums ir attaisno. Mēs varam lūgt Dievam piedošanu. Nožāvot, ka Dievs man devis brīnišķīgu sirdi, dvēseli, radījis mani pēc savu attēlu līdzības. Devis tik daudz iespējas, tik daudz dažādas cilvēkus. Es padodos tam nolabējām garam. Es dzīvoju tajā srūktumā, tajā naidā, kaut kādā skaudībā. Pats sev bendēju dzīvot. Es nožāvotu. Es nožāvotu, ka es to esmu darīt. Nožāvotu, ka es esmu ļāvis sāpinām sevi nosīt. Es nožāvu, es lūdzu Dievu piedošanu. Un arī svarīgi vēl tādu apņēmību, ka es centīšos savādāk dzīvot, skatīšos savādāk. Kā es varu iziet no šīs situācijas, lai ļaunies man nenoķer, lai viņš man neapmāk vai nepiedot. Un lūdzu Dievu piedošanu. Nu, jā, varbūt tas nav vienkārši no mums puses, kas pieprasa no mums piepūlu cīņu. Bet Jēzus var teikt, tik un tā šo piedošanu dāvā mums nepelnīt. Viens nav neko tādu izdarījis, bet kā
Jēzus par to būtu tā iedevis mums. Viņš to dāvā visiem. No mums tikai vajag, ka mēs to pieņemam. Lai mēs tiešām izmantotu šo iespēju. Komunisti teica, ka ja visa materiālā būs gana visiem, tad visi būs laimīgi. Komunisti teica, ka domāšana palika. Laimīgs cilvēks, tad, ka viņam sirdī ir mīlestība, mirs, Dieva gars, ka mēs esam vienotībā ar Dievu, tad mūsos ir šī Dieva dzīvība. Tad cilvēks ir laimīgs. Biskaps Boļstavs Loskāns, viņš izgāja koncentrācijas nometnes un tur visādas spīdzināšanas. Un viņš bija laimīgs. Atceros, ka mums stāstīja tādu epizodu, kur viņš tā nāvinieka kamerā, kur ļoti grūti cilvēki, kur cilvēks nemitīgi gaida, kad ir vedīs nošaukt. Tad nu, citiem tur jums aiziet un tā tālāk. Un tad tas cietums sāks atvērt durvis un skatās. Viņš tāds mierīgs, maidīgs, priecīgs. Viņš saka, kā tu te nebrīvē, un tu te tā un šitā. Viņš saka, nē, tu jau esi nebrīvē. Es esmu brīvs. Tam cilvēkam pilna sirds var visam to rūt un naidu. Un viņš ir brīvs, viņš dzīvo ar Dievu. Jāsaprot, ka tā mūsu laime ir mūsu rokās. Dievs no savas puses visu ir izdarījis. Tagad ir atliek mūsu izvēle. Vai mēs pieņemsim šo viņa ceļu? Vai mēs ļausim Dievam mūs atbrīvot? Bet grēku piedošana tas nav tikai, ka mums piedoti grēki. Tā ir radīja atbrīvošana. No sātam ietekas. Ja, piemēram, ja mēs kaut kur nezinu, aizgājam kādreiz pie kāda zilnieka vai dziednieka, kaut kāda ekstrasensa, ja, aizgājam tātad pie sātana, un tas nav tikai tas brīdis, kad mēs tur sagrēkojam. Kopš tā brīža ir tāds pieslēgums. Mēs esam atkarīgi tā ietekme. Mēs sekas pēc tam. Vai jebkurš arī kaut kāds nešķīstības grēks. Tas tā, mēs tam valkās līdz. Valkās, un mēs viņu nevaram paši sanāt. Tā ētika, jā, bet Dievs viņš dod šo piedošanu un arī sarauju. Sarauju šo sātanu ietekmi. Atbrīvo mums. Un arī likvidē tās sekas. Jo sātans sārta mūsu dvēsē. Viņš sajauc cilvēku. Bet Dieva žēlastība to visu reaģē. Tas tikā pavasars. Viss sāk zelt, lauk. Tāds ir Dieva plāns. Tāpēc Jēzus nāca, un tāpēc Jēzus mira pie krusta. Lai mums būtu iespēja sākt no jauna. Lai mēs varētu sākt no jauna. Jā, tu kļūdījies, tev nesanāca. Jā, tu redzi tagad sekas tam visam. Nav tā, kā tu gribētu. Bet, kad mēs sākam dzīvot ar Dievu, ne tikai tā, kā mēs sapnojam, bet, kad mēs dzīvojam ar Dievu, tad ir vēl daudz labāk, nekā mēs spējam iedomāt. Dievs dod vēl labāk. Tāds ir Dieva nodoms. Lai vēl to varētu tā drusku labāk izskaidrot, ir tāds piemērs no dzīves otrā pasaules kara laikā. Polijā bija koncentrācijas nometne, un tur bija tāds likums, ka, ja kāds cilvēks izbēg, tad citus 10 ieslēdz vienkārši tādā talpā, pagrabā, un tur neko viņiem nedod. Vienkārši tādā plada nāvē, slāpju nāvē, šie cilvēki nomirst. Un cilvēki tādā situācijā paliek arī tādi ļoti traki varētu teikt. Viņi sāk, var teikt, viens otru posīt, kurs hanibālisms, un parasti no turienes tāds lieli bļāvieni, šausmīgi. Un to paršīs darīja apzināt, lai iebiedētu, lai neviens nebēgtu. Lūk, un atkal bija tāda situācija, kad viens bija izbēgis un te nostādīja visus, un tad izvēlējās tos 10, kurus viņš šajā kambarī. Protams, visi trīcēja drevēja, un tad izvēlēja vienu tur cilvēku, un viņš sāka teikt, ka viņš tur ja mazs bērns ir, un tā kā nevar mirt. Un tad iznāca Maksimiliāns Kolbe, poļu svētais priesters. Viņš saka, es gribu mirt viņa vietā. Nu, viņam atdāvāja izdarīt. Tas cilvēks palika dzīves. Viņi tur visi nomira, toreiz tā mierīgāk, bez kanibālisma. Bet tas cilvēks palika dzīves.
Viņš nomira tikai laikam kaut kādā 2004. Vai kurā gadā. Viņš nomira viņa vietā. Tad Jēzus paņēma uz sevī mūsu sodu, šīs grēkas sekas. Pateicoties viņam, pateicoties viņa izlietajām sekas asinīm, mums ir dota brīvība. Sātanam vairs nav varas pārti. Viņš ir melis, viņš melo. Viņš grib iestāstīt cilvēkam, ka viss tev tur nekas nesanāks, tu nespēsi tik galā saviem kārdinājumiem, saviem grēkiem, tad nē. Un viens puses, jā, tu nevari, bet Dievs var. Kopā ar Dievu tu visu var. Dievs tev grib dot to brīdi. Vēl ļoti svarīgi saprast, ka Dievs tevi bezgalīgi mīl. Un viņš redz tevi labu. Arī tad ļoti lielas sātana meli. Viņš darbojas, ka viņš grib apmēlot Dievu, ka viņš kaut kur tur tālu. Viņš jau mīl cilvēku, bet ne jau tevi un ne tagad. Bet ja tu 10 gadus gavēsi, tad var būt. Jā. Tā visādi meli var būt. Vai arī par sevīm, ka nu jā, es tur neesmu tāds, es tur kaut ko nezinu, nemāku, vēl kaut ko. Nekādu šķēršļu vairs nav. Jēzus ir noārdījis visus šķēršļus, kas mūs šķīra no Dieva. Tagad tikai mūsu izvēle. Tagad tikai paliek tavu izvēle. Vai tu iesi, paklausīsi šo Dievu balsī, pieņemsi viņa pestīšanas ceļu, vai mēģināsi pats sev darīt laimīgu? Ko cilvēki dara visu laiku? Cenšās darīt sev laimīgu. Un tad mokās, un tad stari, un atvainojās, un ir grūti, un ir smagi, un atkal visu laiku kaut kas trūkst, un kaut kas nav. Dievs tevi darīs laimīgu. Ja tu ceri, ka tevi nauda darīs laimīgu, tad tas ir tavs Dievs, precīzāk algas. Ja tu ceri, ka kāds cilvēks tevi darīs laimīgu, tas arī ir tavs algas. Vai tu pat domā, ka tu darīsi sev laimīgu vai tavu zināšanas? Vai kā. Tas viss ir mans. Dievs mums dara laimīgs. Mums tas nav jānopelna, viņš jau to mums piedāvā pavēlēt. Viņš to var izdarīt. Viņš to grib izdarīt. Tikai tu, tava griba, tava izvēle. Lai tu ieticēsi. To, ka Dievs ir, tu arī valdzi. Ticība vairāk tad, vai tu paklausīsi Dievu. Sātans zina, ka ir Dievs, bet viņš negrib paklausīt, viņš grib pa savam. Un tur ir cenšās mums to iedrast. Mēs arī esam pieredzējuši no bēdnības pa savam. Pa savam. Sanāk, laulībā divi cilvēki ir labu gribu, bet ir arī sava griba. Viens uzskata, ka tā ir pareizi, otrs uzskata, ka tā ir pareizi. Un tad sākās trešais pasaules karš. Tad stiprākais uzvar un vairākais papildinās. Bet tas nav Dieva nodomājums. Pa savam tā, tas nenes mums laimi, ja mēs arī panākam pa savam. Paklausīt Dievam grūti. Mēs neesam tie, kas meklē paklausīt, mēs esam gribam labāk, lai mums klausa, tad mēs esam priecīgi. Bet tur ir tieši otrādāk, ka mēs paklausam Dievam. Tavs prāts, tava grība. Tā ir mūsu izvēle. Vai pa savam un ar Dievu sadarboties tikai tur, kur tas saskan ar manu, vai es visu uzticu Dievu. Vai es ļauju viņam būt manam kungam, tad valdīt manām dzīvēm. Es dzīvošu pēc tā viņa prāta. Tā ir ticība. Tad mēs ļaujam Dievam darboties. Ja nē, tad neļaujam. Dievs visu laiku grib darboties mums. Viņš visu grib atjaunot, visu reanimēt, visu piepildīt. Cik mēs ļaujam, tik viņš dara. Tas ir mūsu rokās. Dievs visu ir atdevis mums. Pie krusta viņš visu piepildīja. Vairs nav nekādu šķēršļu. Ādams un Ieva tika izmest no paradīzes, un tagad vārti ir vaļā. Mēs varam atgriezties. Tikai mūsu izvēle. Sātans ir viltīgs, viņš dažādi mūs cenšās novilināt no šī ceļa. Pievilināt, aizvilkt pie sevīm uz ēli, bet mums vienmēr pieder uzvara. Līdz ko mēs izvēlamies Dievu, līdz ko mēs nožādojam savus grēkus, viss vairs nav nekādu šķēršu. Sātums ir sakaut. Dievs ir vienmēr mūsu pusē. Dievs ir vienmēr par tevi, vienmēr. Viņam ir tikai labi nodomu. Un tas ir dzirdējuši, ka Dievs soda. Dievs nesoda. Ja tu dari grēku, tam ir sekas. Ja tu dari grēku, tad sadarbojies sātam, vienmēr būs slikti. Dievs nesūt, Dievs glābi.
Dievs nāca mums glābt. Tagad būs īsa filma. Vai jūs visi saprotat krievu valodu? Kāds, kurš nesaprot krievu valodu? Tikai grūti bija atrast citā valodā savu filmiņu. Noskatīsimies šo filmu, kas apmēram izteiks to pašu, ko es teicu. Un pēc tam būs tāda īpaša iespēja, tad lūkšana. Īstenībā pats svarīgākā lūkšana lēmums mūsu dzīvē. Pateikt Dievam, es gribu, lai tu valdi manā dzīvē, lai tu esi noteicējis manā dzīvē. Mēs izvēlamies Jēzu par savu dzīves kungu. Dievam tas ir ļoti svarīgi, ka mēs viņam atļaujam. Mūsu brīvā griba ir ļoti svēta lieta, Dievs par to neiet. Bet ja mēs šo savu gribu atrodam Dievu rokās, tad viss notiek. Dievs var darboties. Un pat ja mēs pēc tam kaut kādā grēku aiziesim no tā, ka varēsim atjaunot šīs attiecības. Padrēj dzīvoja kāds cilvēks. Viņam bija gals, kur viņš ļoti mīlēja. Viņiet strādāju Zelsceļa ar tiltu operātoru. Viņa dēlām patikas vērot vilcienus. Cilvēks, kur ceļojam. Vai no cilvēks, kur bija vientuļi. Paši sevi ievīlējuši. Atvainojušies. Un atkarīgi. Liktenīgā kļūda un tradiskā kļūda.
viņam ir tāda briesmīga izvēle. Lai pieļaut visu pasažieru bojājumu. Vai nospies to loķumu. Tad aizies bojā viņa dēls. Visu glābšanu, redzība bija redzīgs upurs, pašu dārgāko cilvēku upurs. Vienā upuris. Devot cerību nākotnē. Dievs tik ļoti iemīlēja par savu prāteru, savu iepiecinušo dēlu, lai visi, kas viņam ticētu, neietu bojā, bet iegūtu mūžīgo dzīvību. Kā jūs teica, kuri vēlēsies, tagad vienprātīgi mēs varam izteikt šo lūkšanu, bet savu dzīvi Dieva rokās. Es gribu, lai viņš valda manā dzīvē. Un tad arī varat turpināt, cīnīties par to, redzēsiet, kā Dievs visu atjaunos un pārvērtos. Tie, kuri vēlās, varam tagad piecelties kājās. Daudz svarīgi lēmumu mūsu dzīvē, tas šis ir pats svarīgākais. Ja mēs nepiederam Dievam, tīsnībā agri vai vēl, lēni vai ātri, sātans cilvēku apmuļķo un sapim. Bet, ja mēs piederam Dievam, tad Dievs uzvar. Es tagad teikšu šo lūkšanu, ka tieši vēlās varat atkārtot. Kungs Jēzu Kristu. Kungs Jēzu Kristu. Paldies Tev par dzīvības dāvanu. Piedod, ka es šo dzīvību vienmēr esmu labi izmantojis.
piedot katru manu grēku. Īpaši, varat arī savā sirdīs to pateikt, tagad kādā klusumā, par ko jūs lūdzat Dievam piedošanu. Piedod man, Dievs. Kungs Jēzu Kristu. Šodien es savu dzīvi padodu tavās rokās. Ienāc manā sirdī. Manā prātā un gribā. Manās attiecībās. Darbā un mācībās. Veselībā, lēmumos, vēlmēs, brīvajā laikā, visās manas dzīves jomās. Esi mans kungs un glābējs. Neļauj man tevi aizstāt. Paldies, ka tu mani uzklausi. Daudziem cilvēkiem pēc šī lēmuma ir viss izmainījies dzīvē. Viņš tā kā divas dzīves, dzīve līdz tam un pēc tam. Un kā jūs teicu, pat ja arī kaut kur jaunais vēl apmānīs, kādā grēkā iekritīs, ir nožēlojiet lūdzu Dievam piedošanu un atkal atgriežēties Dievu rokās. Tev jau Dievam baldīt. Un viņš turpinās savu pestīšanas darbu. Tagad jūsu kursi turpinās, bet paliekiet kopā ar Dievu. Dievs vienmēr jums paliks. Paldies.